Tātad mums ir vajadzīgi kartupeļi. Kartupeļus mēs nomizojam. Kartupelīšu mēs nomazgājam. Daļu kartupeļu mēs neliksim vārīties, bet daļu kartupeļu mēs vienkārši sarīvēsim uz smalko rīvi. Daļu kartupeļu mēs liekam vārīties. Es šoreiz ieliku vārīties vairāk kartupeļus, jo es zinu, ka bērni tādu ēdienu kā cepelīni neēdīs, kad vienkārši viņiem tiks vārīti apcepti kartupeļi. Lai to es nedarītu vairāk kārt, to es vienkārši kartupeļus novārīšu vienā katlā. Kartupeļi mums ir ielikti vārīties, kā jau minēju. Tad vienkārši uz smalkās rīves sarīvējam svaigos kartupeļus. Un noteikti nenolējiet nost kartupeļu cieti, kas būs palikusi pāri. Pēc tam šo visu masu vajadzēs nospiest, es pēc tam jums parādīšu, ja? Lai tā kartupeļu cieta paliek, jo tā kartupeļu cieta pēc tam saturēs to kartupeli kopā, un tas līdz ar to cepelīns, neizjuks, kamēr viņš vārīsies. Un tā, uz smalkas rīves. Ņemam un rīvējam. Protams, kā bez savainojumiem. Es jau domāju, ka nebūs tā, kad es nesarīvēšu sev pirkstu. Jāsauc ātrā palīdzība. Tadā, tas bija pavisam ātri. Ātrā palīdzība ir atbraukusi. Aizlīmējam ciet un varam turpināt mūsu iesākto darbu. Redz, ka var redzēt, kad veidojās arī šķidrums. Tas būs baigi labi. No sirds jums novēlu iegādāties citu rīvīti. Tas ir vienkārši ārprāts. Es katru reizi sev mānu un saku, kad es pēc cepelīna gatavošanas es noteikti iegādāšos vai nu lielāku rīvi vai kombaini, kurš jau arī ir bijis. Bet vienkārši, lai viņu uzstādītu, ir paies tik ilgs laiks, pa to laiku jau cepelīni būs uztaisījusi no nulles. Un katru reizi es to saku. Tā sanāk, tā ir tāds čakars ar to kartupeļu rīvēšanu. Bet pēdējais, un jau tūlītās jau arī būs uzvārījušies kartupeļi pēc kādām pāris minūtēm. Tūlīt nospiedīsim to, ko mums vajag nospiest, un vai dieniņ. Gatavosim maltās gaļas masu. Esmu nomainījusi plāksteri arī tīri higienas, lai ievērotu. Bet tāpat nospiedīsim to masu mēs neaizkarot roku. Vienkārši paņem ar roku un kā nāk ārā sula. Nospiežam kartupeļus un liekam citā bļodā. To, protams, arī var izdarīt ar marli. Ar marli pat būtu daudz labā, bet marles mums ir beigušās. Tā mēs ātri paņemam visu un izspiežam. Bet, kā jau es teicu, neizlejam ārā to šķidrumu, kartupeļu, tā teikt, sulu. Tad sula nosēdīsies, tad tur paliks kartupeļu ciete. Sulu mēs noliesim un kartupeļu ciete mēs pievienosim masai, šai te masai, un vēl mēs pievienosim vārītos kartupeļus. Cik daudz? Grūti ir teikt, cik daudz, jo apmēram viens nevārīts kartupelis uz vienu vārītu kartupeli. Un pa vidu maltā gaļa, un tāds varētu būt cepelīns. Atkarībā, cik lieli kartupeļi. Jūs jau tā uz savu aci varat taisīt gan lielus, gan mažus cepelīnus. Pagājušais es taisīju ļoti lielus. Man tā kartupeļu mizošana sanāca, cik ilgi. Tāpēc es saku, tagad netaisīšu, jo bērni tāpat nēd. Viņiem, protams, labāk kaut kādi no kartupeļiem ir vismīļākais ēdiens, ir, protams, čipsi. Kā jau bērni.
Jā, Amberlija. Jā, Amberlija, vai ne? Tā, nu labi, mēs esam jau gandrīz te visu nospieduši. Pagaidīsim, lai nostāsies tas sula. Un tad mēs varēsim pieliekt klāt to kartupeļu cieti. Tikmēr es sagatavošu jau gaļas maisījumu. Esam atpakojuši malto gaļu. Bija doma, kad es likšu tikai 2 paciņas. Amberlija, to met miskastē pelīt. Bet, tomēr izdomāju, ka varētu arī pietikt ar vienu. Apbērsim ar vegetu. Šoreiz es sīpolus nelikšu klāt. Vegeta ir diezgan sāļa, tā kā pat nevajag nemaz gaļā likt sāli. Var pielikt piparus, dažādas garšvielas, pieliksim maltos piparus. Olu mēs pieliksim, bet tur arī nelikt, var likt. Jā, tā. Vēl vajadzēja pielikt tā rīvmaizi, bet rīvmaizi būs jāliek klāt. Rīvmaize jāliek klāt ir tieši kartupeļiem. Tā, lūdzu, mums ir kartupeļi. Piebērsim klāt rīvmaizi. Rīvmaize padarīs to visu maigāku un mīkstāku. Rīvmaize arī mums ir beigusies. Steidzīgi jāiet uz veikalu. Tā, lūk, un tagad vienkārši. Es vienkārši negribu savu roku. Te jau īstenībā man ir pārgājis, nekas man vairāk tur netek. Samaisīsim malto gaļu. Visiem labi zināms, ka maltai gaļai patīk, kad viņu pasit. Un tā sišana ir tā vienkārši paņemta un izdauz ārā lieko gaisu. Vienkārši pamētā, padauza. Padauzam gaļiņu. Tomēr laikam pieliksim arī vienu olu klāt maisījumam. Tūlīt paņemsim olu. Te mums jau stājās, var redzēt, šķidrums. To mēs noliesim nost un pārpalikušo liesim klāt šai masai. Tūlīt paņemsim olu. Tā. Paņēmām mēs oliņu, tūlīt iesitīsim klāt. Tā. Un vienkārši apmaisīsim. Pievienosim vēl klāt krējumu. Bebē, tu dziedi, meita? Pievienosim klāt krējumu. Krējumu pievienosim klāt maltajai gaļai. Un, protams, arī, kad pasniegsim beigās pievienojot cepelīnu sēdot krējumu, parasti vēl dot kaut kādu speķa mērķis klāt. Bet mums pietiek vienkārši ar krējumu. Tā. Pievienojam klāt arī krējumu. Ņam, ņam, ņam. Es jau tagad nevaru nociesties. Vēl neaizmirstam arī par zaļumiem. Zaļumus var pievienot gan sākumā. Es domāju, ka labāk sākumā un arī, protams, pie mērces. Mums ir dilles. Mēs pievienojam dilles. Mums ir dilles šoreiz saldētas. Tās ir mūsu pašu audzētas dilles. Viņas ir sagrieztas, saldētas, gatavotas tieši šādiem gadījumiem, kā šīs.
Smarža joprojām nav zudusi, un arī krāsa nav zudusi. Pievienosim smuki dilles. Arī tik, cik grib, var arī pētersiļus, tur seleriju likt klāt. Mēs vēl pievienosim ķiplociņu. Bet var arī nevienot, tas ir individuāli. Kuram tā garšas kārpiņas ir. Tā tūlīt arī sagriezīsim ķiplociņu. Nu tālūk, dilles ir pieliktas, pievienojam arī smalki saklapātu ķiplociņu. To it kā var arī apcept, bet man labāk patīk, lai būtu tāpatās tas aromāts, jo pēc tam viņš tāpat izvārīsies un man tā labāk garšo. Un tad visu vienkārši smuki samaisam kopā. Jā, Amberlija. Jā. Tā, lūk, nolējām arī ūdeni un var redzēt to, kas te palicis apakšā. Kāda kartupeļu ciete. Re, kur visa. Baigi labi. Liekam klāt pārējo kartupeļu masu. Tūlīt liksim arī klāt novārīto kartupeli. Un lūk, arī svaigi vārītie kartupeļi. Vienkārši var arī atsevišķi taisīt kā kartupeļu biezeni, bet, man viņi izvārījušies ir ļoti mīksti, jo man ir tāda šķirne, kura jūg pati ārā, tā ka nav vajadzīgs atsevišķi kaut kur vienkārši to spaidīt un jaukt to masu. Varam vienkārši šeit sajaukt. Tā, cepelīna masa mums ir jau pastāvējusi nedaudz. Tagad mēs taisam tādas kā pankūkas. Un liekam iekšā gaļu. Un tad tos cepelīnus es vēl paturēšu saldētavā, lai viņi paliek tādi stingrāki. Lai viņi katlā neizjūg. Tāda